Latvijas trešās atmodas laikā 1988. gadā Benjaminu nama ēkā veidojās Latvijas Tautas fronte, un tajā norisinājās nozīmīgi notikumi, kuriem bija izšķiroša nozīme Latvijas neatkarības atjaunošanā. Tolaik Mākslnieku savienībā notika pirmā organizatoriskā komitejas sanāksme, kam sekoja radošo savienību padomas lēmums sasaukt Latvijas Tautas frontes dibināšanas kongresu. Man ārkārtīgi gribētos, lai mēs saprastu, ka šis nams ir ārkārtīgi svarīga vieta Latvijas valsts tapšanai, lai mēs ejot garām šeit atcerētos, ka bez tā, kas notika šajā namā, brīvās Eiropas Savienības un NATO valsts Latvijas droši vien nebūtu. Šajā ēkā darbojās Latvijas Tautas frontes koordinācijas centrs, tika izstrādāta statūta un programma. Tautā cienītu un novērtētu radošo savienību pārstāvju aicinājumam apvienoties Latvijas Tautas frontē vien pāris mēnešu laikā atsaucās vairāk nekā 100 000 cilvēku visā Latvijā. Šī ēka ir tā vieta, kur pulcējās tie drosmīgie un aktīvākie cilvēki, kas nebaidījās nostāties atklāti pret padomju sasmakušo režīmu. Man Tautas fronte ir kā liels, cēls, skaists, krāsains putns, kas zem saviem spārniem paņēma tūkstošus mūsu, tautfrontiešus un arī Nacionālās neatkarības kustības dalībniekus Helsinkus, un visu sakļāva, sasildīja, iedrošināja, deva drosmi, deva prātu, lai mēs dzīvotu tālāk neatkarīgā, skaistā Latvijā. 1991. gada barikāžu laikā Benjamina nama durvis bija atvērts visiem barikāžu aizstāvjiem, kuru spēkām un spircinājumam agrākajā Benjamina kundzes virtuvē tika vārītas zupa un gatavotas sviestmaizes. Ikvienam, kurš dosies pa Baronu ielu, garām Benjamina namam plāksne būs kā atgādinājums par nama zvaigžņu stundu Latvijas likteņa gados. Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.